Labvakar visiem! Prieks jūs visus redzēt šajā skaistajā vietā starp dižajiem ozoliem, ozolu mužā. Šovakar mēs visi kopā svinēsim dzīvi, šīs vietas dzīvi. Izdzīvosim daudzos gadus, kādi šeit ir bijuši. Šajā svētku vakarā pie mums viesos ir arī atbraucis šī brīža Limbaža novada galvenais mužkungs. Dāgnis Straubergs. 36 gadus neesmu šeit bijis nevienā svinīgā pasākumā un ballē. Bet šodien ozolu mužā ir 230. Un tas ir interesants gadu skaitlis. Šī ir brīnišķīga muža, kur acīm redzot, ienes jaunu laiku šajā vietā. 230 gadus atpakaļ, un droši vien tāpēc arī mēs tā saucam šo svētkus, un tāpēc mēs svinam, un tāpēc šeit ir ozolu mūži. Ir no dažādām muižām, no kocēnu muižas, no sēļu muižas, no matīšu un vilzēnu muižas, ir pat no pašas pierobežas.
Oh!